Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šodien valsts centrālajā un valsts austrumu daļā spēkā brīdinājums par stipru lietu. Tur gaidāms spēcīgas lietusgāzes, un tās var papildināt arī pērkona negaiss un arī krasas vēja, brāzmas un krusa. Bet šodien rīts jau ir lielākoties apmācies. Lietus šobrīd novērojams galvenokārt Kurzemē, bet dienas laikā nokrišņu zonu šķēršos Latviju. Un tā virzīsies no dienvidiem, dienvidrietumiem, sasniedzot stiprākus nokrišņus valsts centrālajā daļā un arī valsts austrumos. Diena tātad salīdzinājumā ar vakardienu būs lielākoties mākoņaina, daudz vietā jārēķinās ar īslaicīgu un arī stipru lietu. Tomēr laiks būs silts, jo gaisa temperatūra būs no plus 16, plus 17 grādiem piekrastē līdz pat plus 27 grādiem valsts austrumos. Un arī šodien tātad pūtīs lēns līdz mērens mēš, vienīgi negaisa laikā tas būs brāzmains. Rīgā šodien arī brīžiem ir gaidāms īslaicīgas lietus, tāpat var ducināt arī pērkona negaiss un diena nedaudz vēsāka kā vakar, tomēr rīts arī ir silts. Gaisa temperatūra šobrīd sasniedz plus 15 grādus, bet dienā gaiss iesils līdz plus 18, plus 19 grādiem, un uz vakara pusi kļūs vēsākas, gaisa temperatūra svārstīsies ap plus 15 grādiem. Arī tālākās dienas būs lietainas, bet lietaināka būs piektdiena, jo visā valstī gaidāms īslaicīgas un arī stipras lietus. Naktī uz ceturtdienu gaisa temperatūra būs plus 8, plus 17 grādi, naktī vietām ducinās pērkons, bet dienā gaisa iesils līdz plus 14, plus 25 grādiem. Vēsāks saglabāsies piekrastē un arī jārēķinās ar krasām vēja, brāzmām negaisa laikā. Savukārt piektdien gaisa temperatūra naktī būs plus 12, plus 15 grādi, bet dienā gaisa iesils līdz plus 14, plus 27 grādiem. Un joprojām vēsāks būs piekrastē, bet dienā jārēķinās ar ļoti stiprām lietusgāzēm un arī pērkona negaiss. Un šī brīža prognozes liecina, ka brīvdienās nokrišņu būs mazāk un laiks joprojām būs silts. Bet vēl pavisam īsi par to, kāda laikapstākļa ir Eiropas lielākajās pilsētās. Lielā daļā Eiropas laikapstākļus turpina noteikt anticiklons un tur laiks ir sauss, tomēr vietām arī novērojam pērkona negaiss ar stiprākām lietusgāzēm. Gaisa temperatūra Atēnās sasniedz plus 25 grādus un arī tur ir gaidāms lietus, līdzīgi arī Romā, tur ap 29 grādiem un lietains laiks. Marseļā 24 grādi, Madridē 29, tur bez nokrišņiem. Parīzē, Briselē un Londonā gaisa temperatūra svārstās ap plus 19, plus 20 grādiem un tur arī ir gaidāms lietus. Līdzīgi arī Viļņā, tikai tur vēsāks ap plus 24 grādiem, bet siltāks laiks īstenībā ir arī Eiropas ziemeļos, kur gaisa temperatūra sasniedz plus 16, plus 20 grādus, bet arī tur laikapstākļus nosaka ciklona darbība, līdz ar to ir vairāk lietus un arī zibens.